Šajā rītā lasīsim no Jāņa evaņģēlija 20. nodaļas, 30. un 31. pāns. Vēl daudz citu zīmju Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, kas nav aprakstīts šī grāmatā, bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jūs pie ticības nākuši dzīvību iegūtu viņu vārdā. Āmen. Kungs Kristu, paldies par Tavu mūžīgo vārdu mūsu dvēselēm. Ļoti lūdzam, svētī mūs, ka mēs to saprotam un ar to dzīvojam. Āmen. Sēdiet, lūdzu. Domāju, ka mūsu pirmā grāmata ir bijusi ābece. Kādam ābece ir bijusi grāmata, kas viegli lasījās, kādam tā padevās grūtāk, un tomēr visi ar lielākām vai mazākām grūtībām esam savu pirmo grāmatu izlasījuši. Ābece ir pirmā grāmata, bet ne galvenā. Pasaulē ir sarakstītas daudz grāmatas. Ir zinātniskas grāmatas, kuras sarakstījuši gudri zinātnieki, specifiskā valodā, zinātniskā valodā, ar daudz zinātniskiem terminiem, bet viņus lasa maz cilvēku. Ļoti šaurs cilvēku loks. Ir populāras grāmatas populārā valodā, daudzās pasaules malās varbūt viņi tiek tulkota un lasīta, un tomēr arī tādas grāmatas nav tās, kas atbild uz vissvarīgākiem jautājumiem. Vissvarīgākā dzīves grāmata ir Bībele. Bībele ir iztulkota gandrīz visās pasaules valodās, ir vajadzīgi tikai apmēram 20 gadi, lai pilnīgi visās pasaules valodās Bībele būtu iztulkota. Bijuši dažādi laiki, cilvēkiem ir bijusi dažāda attieksme pret Bībeli, bijuši laiki, kad Bībeli centušies ir aizliegt, iznīcināt, bet viņu darbība ir bijusi nesekmīga. Nevar iznīcināt to, kas ir neiznīcināms. Mateja evaņģēlijā mūsu glābējs kungs Jēzus Kristus saka 24:35: Debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nekad nezudīs. Bībeli nevar iznīcināt. Lai kādi laiki, lai kādi cilvēki, lai kādas domas viņiem, mūsu uzdevums uzņemt sevi mūžīgo Dievu vārdu, pareizi uz to reaģēt, pareizi pakļauties evaņģēlijam, tad mūsu dzīves gājums nebūs veltīgs. Ja arī cilvēki ir lasījuši šīs pasaules vispopulārākās grāmatas, ja arī cilvēki ir lasījuši ļoti retas grāmatas, ko tikai daži speciālisti spēj saprast, tomēr viņu dzīves gājums būs veltīgs. Viņi nepastāvēs pārbaudījumos. Par pārbaudījumiem mūsu kungs saka Mateja 7:24: Tāpēc ik viens, kas šos manus vārdus dzird un dara, pielīdzināms gudram vīram, kas savu namu cēlis uz klints. Kas manus vārdus dzird un dara. Tas ir gudrs cilvēks. Cilvēki meklē gudrību augstskolās, īpašās biedrībās, īpašās pieredzēs. Gudrs ir tas, kurš Jēzus vārdus dzird un dara. Kas notiek ar tādu cilvēku? Kad stipras lietus lija un straumes nāca, un vēja pūta un gāzās šim namam virsū, nams tomēr nesabruka, jo tas bija celts uz klints. Kas ir šī klints? Jēzus vārdi. Un ir citi cilvēki, un ik viens, kas šos manus vārdus dzird un nedara, pielīdzināms ģeķim, jeb muļķim, kas savu namu cēlis uz smiltīm. Kad stipras lietus lija un straumes nāca un vēja pūta un gāzās namam virsū, tad tas sabruka un posts bija liels. Ir tikai viena iespēja šajā dzīvē, kā pastāvēt pārbaudījumos, paļauties uz to, ko sacīs ir glābējs kungs Jēzus Kristus. Un tāpēc mums ir jāpieliek pūles, lai taptu par šiem cilvēkiem, kas savu namu ceļ uz klints. Daudzi saka, jā, es arī ticīgs, jā, es lasu Bībeli, jā, es piederu draudzei, bet visa viņu uzmanība, visa viņu pūles un spēks ir veltīts tam, ko viņi paši dara vai ko dara citi cilvēki. Tā ir celšana uz smiltīm. Ar šodien mēs kopīgi pētīsim 4. evaņģēliju pantu pēc panta, svētdienu pēc svētdienas. Centīsimies saprast, ko Dievs caur evaņģēliju saka. Šodien noskaidrosim to, sāksim ar to, kāpēc Jānis nolēma uzrakstīt 4. evaņģēliju, un šo nolūku viņš atklāja evaņģēlija beigās.
šodienas teksts mums saka, bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jūs pie ticības nākuši dzīvību iegūt viņu vārdā. Šis ir rakstīts. Kurš to ir rakstījis? Kurš ir rakstījis par šīm lietām, par šiem brīnumiem, ko Jēzus ir darījis? Autors nav minēts. Ja mēs lasām citas jaunās derības darbus, citas grāmatas, Pāvils raksta, es Pāvils sūtu sveicienu, vai es Pēters, vai Jēkabs raksta šos vārdus. Bet 4. evaņģēlijā mēs neatrodam, kurš būtu autors. Agrīnā baznīca un baznīcas tēvi uzskata, ka tas bija apostulis Jānis. Baznīcas tēvi Irenejs un Polikarps. Polikarps dzīvoja no 70. līdz 160. gadam, un viņš bija Jāņa māceklis. Viņš apgalvo, ka Jānis ir 4. evaņģēlija autors. Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka ir cilvēki, kuri apšauba, ka 4. evaņģēliju ir uzrakstījis Jānis. Kāds cits, kāds nezināms cilvēks, bet baznīcas tēvi un agrīnā baznīca uzskatīja, ka autors ir apostols Jānis. Lasot 4. evaņģēliju, autors tiešām nav pieminēts vārdā, bet ir pieminēts māceklis. Netīši tiek pieminēts māceklis, kuru Jēzus mīlēja. Jāņa evaņģēlijas, viena no raksturvietām, Jāņa evaņģēlijas 19. nodaļa, 26. un 27. pants. Tad Jēzus ieraudzīja savu māti, tas ir notikumi pie Golgātas krusta. Tad Jēzus ieraudzīja savu māti, un viņai līdzās māceklis tēvam, ko viņš mīlēja. Viņš saka mātei, sieva, redzi tavs dēls. Pēc tam viņš saka māceklim, redzi tavu māti. No tā brīža māceklis viņu ņēma pie sevis. Tātad Jānis nesauc sevi vārdā, bet viņš sauc māceklis, kuru Jēzus mīlēja. Savukārt, ja mēs lasām pirmos 3 evaņģēlijas, Mateju, Marku un Lūku, tad Jānis ir pieminēts 20 reizes. Bet 4. evaņģēlijā nav, tikai māceklis, kuru Jēzus mīlēja. Pirmie lasītāji, kas lasīja 4. evaņģēliju, viņi zināja, kurš ir autors. Tāpēc nebija nepieciešams īpaši par to runāt. Apostols Jānis bija viens no tuvākiem Jēzus mācekļiem. Tuvākie bija 12, un no šiem 12 tuvākiem mācekļiem 3 bija vistuvākie. Par to mēs lasām Mateja 17.1. Un pēc 6 dienām Jēzus ņēma Pēteri un Jēkabu un viņa brāli Jāni un veda tos saurup uz augstu kalnu. Mēs zinām, ka tālākais notikums ir par apskaidrošanas kalnu. Jānis bija viens no tuvākiem mācekļiem. Jānis bija arī viens no mācekļiem, no pirmajiem mācekļiem. Jānis bija klāt pie vissvarīgākiem notikumiem Jēzus kalpošanā. Pēc Kristus debesbraukšanas Jānis kļūst par vienu no draudzes balstiem. Ticības dēļ viņš ir vajāts, ticības dēļ viņš ir aizsūtīts trimdā, un viņš ir vienīgais no apostuļiem, kurš miris dabiskā nāvē lielā vecumā. Rakstot savu evaņģēliju, Jānis zināja jau Mateja, Marka un Lūkas evaņģēliju tekstus. Jo šis evaņģēlijs, Jāņa evaņģēlijs, ir visvecākais. Jāņa evaņģēlijs ievērojami atšķirās no pirmajiem 3 stila ziņā. Stils ir tas, kas ir atšķirīgs. Pirmie 3 evaņģēliji tiek rakstīti tādā vēsturiskā chronoloģijā. Vēsturiski tiek attēloti kādi notikumi, kas saistīti ar Kristus dzīvi. Jānis savukārt ir izvēlējies atsevišķus notikumus un apraksta viņu teoloģiju. Jāņa evaņģēlijs labāk palīdz saprast pirmos 3. Un tātad mēs vēlreiz lasām 31. pantu, bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jūs pie ticības nākuši dzīvību iegūt viņu vārdā. Šīs ir rakstītas, tātad šie notikumi, ko Jānis ir izvēlējies, ir uzrakstīti tāpēc, lai mēs nāktu pie ticības. Šis ir ārkārtīgi svarīgs pants. Par nožēlu šodienas kristietība šim pantam paskrien garām un tai vēstī, kas tur ir sacīts. Pat vēl vairāk ignorē, pavirši attiecās pret šo pantu. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc šodienas kristietība ir vāja, neauglīga un pasaulīga. Dievs tā ir vēlējies, ka cilvēks nāk pie ticības tikai caur evaņģēliju.
Ticību cilvēks nevar iegūt caur kultūru. Kristīgā kultūra, šodien Latvijā ir daudz kristīgās kultūras un ar to apauguši. Cilvēki domā, ka viņi ir ticīgi. Uzliek kādus krustiņus, piedalās kādās reliģiskās ceremonijās, varbūt lieto zināmu valodu, izteicienus, kādas īpašas tradīcijas viņiem ir arī caur tradīcijām. Cilvēks nenāk pie ticības. Caur reliģiskām ceremonijām nenāk, caur mūziku cilvēks nenāk pie ticības, lai arī kāda veida mūzika tā būtu. Vai tās ir dziesmas 4x70, 4 vārdi 70 reizes, vai tā ir klasika, kādas ērģeļa mūzika. Arī caur to pie ticības nenāk arī caur kalpošanu. Ticība nāk vienīgi caur evaņģēliju dzirdēšanu un saprašanu, atsaukšanos evaņģēlijam. Mēs runājam par glābjošo ticību. Atcerēsimies, ka ir 3 ticības. Dabiskā ticība, es ticu, ka šodien ir svētdiena. Es ticu, ka gauja tek ne tikai caur Valmieru, bet arī caur cēsīm. Ir vispārējā ticība, ka cilvēks zina, ka ir kaut kas augstāks, ka ir Dievs, ka dzīve nebeidzās ar kapu. Bet mums ir svarīga glābjošā ticība. Un glābjošā ticība nāk vienīgi caur evaņģēliju. Pēters savā vēstulē raksta 1. Pētera 1,23. Jūs, kas esat atzimuši ne no iznīcīgas sēklas, bet neiznīcīgas, no dzīvā un paliekamā Dieva vārda. No kā atzimuši, no kā piedzimuši no augšienes? No Dieva vārda, no neiznīcīgā, no mūžīgā. Marka evaņģēlijā mūsu kungs saka, Marka 16,15, un Jēzus tiem sacīja, ejiet pa pasauli un pasludiniet evaņģēliju visai radībai. Visai. Kāpēc? 16. pāns dod atbildi. Kas tic un top kristīts, tas tiks izglābts, bet kas netic, tiks pazudināts. Ejiet un pasludiniet evaņģēliju. Un caur evaņģēliju cilvēki nāks pie ticības. Un šī atsaukšanās evaņģēlijam parādīs, kādā veidā caur paklausību. Kristība ir pirmais paklausības solis. Bet kas neklausa evaņģēlijam, viņš tiks pazudināts caur evaņģēliju. Tā pati doma, kas arī pie Pētera. Cilvēkam ir vajadzīga glābjoša ticība. Apostols Pāvils raksta Timotejam 2. vēstuli 3,15. Tu jau no agras bērnības pazīsti svētos rakstus. Tie dod tev gudrību, lai tu nonāktu pie pestīšanas caur ticību Jēzum Kristum. Ko dara raksti? Ved pie glābšanas caur Jēzu Kristu. Caur evaņģēliju cilvēks nāk pie glābjošās ticības. Nav jāsasniedz kaut kāds vecums, lai sāktu ticēt. Nav jāpieder kādai tautībai vai sociālai grupai. Nav vajadzīga īpaša izglītība. Evaņģēlijs ir jādzird un jātic. Bez evaņģēlija cilvēks nevar atgriezties. Ja kāds saka, ka viņš ir atgriezies bez evaņģēlija, tad viņš tikpat sekmīgi var atgriezties no putekļu sūcēja, no traukmazgājumās mašīnas, no veļas mašīnas, no gaisa nosūcēja. Tur nav glābjošās ticības. Skumīgākais ir tas, ka cilvēki lasa evaņģēliju, dzird evaņģēliju, pat formāli pieder draudzei, bet tā arī nav ieguvuši glābjošo ticību. Nav glābjošās ticības, nav mūžīgās dzīvības. Cilvēks ir atbildīgs par to, ko viņš dara ar to, kas ir nācis viņa sirdī, ko viņš ir dzirdējis. Katru reizi, kad cilvēks dzird evaņģēliju, kad viņš lasa Bībeli un neatsauc uz evaņģēlijiem un nepakārto savu dzīvi pēc evaņģēlija, viņš nocietina savu sirdi aizvien vairāk un vairāk. Kāds zināms notikums apostolim Pāvilim bija, kas raksturo šo notikumu. Pāvils sludināja Atenās, un cilvēku reakcija bija dažāda. Apostoļu darbi, 17. nodaļa, 32. pants un uz priekšu. Par mirušo augšām celšanos dzirdēdami citi zobojās, bet citi sacīja, par to mēs tev vēl kādu citu reizi dzirdēsim. Tā Pāvils aizgāja no viņu vidus. Tātad Pāvils sludina, Pāvils viņus māca ticēt uz Kristu, un viņu reakcija nevis pakļauties evaņģēlijam, bet viņi sāk zoboties, viņi sāk pasmieties, stāstīt kādus jociņus. Citi saka, nē, šajā reizē mums nav interesi, mums nav vaļas tevi klausīties. Ko Pāvils dara? Aiziet. Labi.
Tā ir jūsu atbildība, ko jūs darat ar evaņģēliju katru reizi. No svētdienas uz svētdienu, kas notiek jūsu sirdīs, kad jūs esat dzirdējuši Dieva vārdu. 34. pantā mēs lasām citu cilvēku reakciju, bet daži viņam piebiedrojās un kļuva ticīgi. Starp tiem bija Dionīsijs, Areopaga loceklis, kāda sieva vārdā Damarida un vēl citi līdz ar viņiem. Viena ignorēja evaņģēliju, un viena to pieņēma. Viena no šodienas sabiedrības pamatvērtībām ir daudzveidība. Viņi saka, ka mūsu spēks ir daudzveidībā. Tad redzam, kā cilvēki mēģina daudzveidībā sevi pierādīt un apliecināt, dara muļķīgas lietas, lai tikai atšķirtos no pārējiem. Un par nožēlu jāsaka, arī šodienas kristietība ir pieņēmusi šo domu. Mūsu spēks daudzveidībā. Kristietība ir ļoti atšķirīga šodien. Ja mēs skatāmies, ir ļoti formālas baznīcas, ir neformālas baznīcas, ir baznīcas, kas ir oficiālas valsts baznīcas, ir nereģistrētās pagrīdes baznīcas. Ļoti daudzveidīga šodien ir kristietība. Un tad kristieši domā, ka tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Tu aizej un atrodi to, kas tev ir tuvāk, to, kas tev patīk. Tie ir velna meli. Ja ir daudzveidība kristietībā, pie tā ir pūlējies sātans. Kristietība nevar būt daudzveidīga, jo Dieva vārds par to pasaka, ka tas ir neiespējams. Viena no raksturvietām Efeziešiem 4:4. Viena miesa, viens gars, jo vienai cerībai jūs savā aicinājumā esat aicināti. Viens kungs, viena ticība, viena kristība, viens visu tēvs, Dievs un tēvs, kas par visiem, ar visiem un iekš visiem. Mēs varam arī turpināt. Viena draudze, viena mācība. Nav. Katrs ejiet un atrodiet kaut ko savu, kas jums ir tuvāk. Nav tā, kas ir tuvāk. Tuvāk ir izklaide, tuvāk ir šovi, tuvāk ir tas, kas mani iepriecina, un cilvēki negrib dzirdēt, ka viņi ir grēcinieki, ka viņi ir pazuduši, ka viņiem ir jāatgriežas no grēkiem, ka viņiem ir jāatzīst sava samaitātība un jāmeklē Dieva piedošana. Viens Dievs, viena ticība, viena kristība, viena bībele, viens Dievs, viena draudze, viena baznīca. Nav daudz Kristus baznīcas, ir tikai viena. Ja kristietība ir daudzveidīga, tad tā ir pašizdomāta kristietība. Tā nav Bībeles kristietība. Un tātad glābjošai ticībai ir konkrēts saturs. Ticība nav izplūdusi, katrs to krāso kā grib. Šeit nav skola, kurā tiek izdalīti tādi, ziniet, ka maziem bērniem izdala zīmējumus, melnbaltus krītiņus un izkrāso viņu paši. Kristietība nav tāda, ka mēs varam krāsot paši kristietību tādā krāsā, kā mēs to gribētu. Dievs jau mums pasaka, kā jāizskatās kristietībai, kādai viņai ir jābūt, kādai ir jābūt ticībai, kādai ir jābūt ticības saturam. Šodienas teksts, 20. nodaļa, 31. pants, bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu pa savam, nē, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jūs pie ticības nākušie dzīvību iegūt viņu vārdā, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls. Rakstot savu evaņģēliju, apostols Jānis izvēlējās noteiktus notikumus, par kuriem stāstīt klausītājiem. Un ka šie notikumi parāda koncentrējas uz šo vienu, ka Jēzus ir Kristus. Vārds Kristus mums saistās ar mūsu glābēju personu vārdu, un tas jau šķiet ir Jēzus Kristus. Tas ir gandrīz kā vārds un uzvārds, kādi cilvēki domā. Bet vārds Kristus nav uzvārds. Vārdam Kristum ir tulkojums, viņam ir divi tulkojumi. Pirmais tulkojums ir svaidīts. Senatnē vecajā derībā tika svaidīti ķēniņi un priesteri savai kalpošanai. Un otra nozīme vārdam Kristus ir Mesija. Viņš ir glābējs. Tad varam lasīt, šīs ir uzrakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Mesija. Lai jūs ticētu, ka Jēzus ir glābējs. Un šī vārda otra nozīme – Dieva dēls. Pilnīgs Dievs un pilnīgs cilvēks. Nesaprotami ar prātu, vienīgi ticam.
Jēzus bija 100% Dievs un 100% cilvēks. Mēs nesaprotam, kā tas ir. Tas ir jāpieņem ticībā. Maldu mācība, tāda kā Jehovas liecinieki, uzskata, ka Jēzus nav Dievs, ka viņš ir pirmais radījums. Viņi apgalvo, ka nekur Bībelē nav sacīts, ka Jēzus ir Dievs. Nekur Jēzus sevi nav saucis par Dievu. Viņi ir švaki lasījuši Bībeli, un to, ko viņi ir lasījuši, viņi palaiduši garām. Šodienas nodaļā, mazliet augstāk, 20. nodaļa, 27. pants. Pēc tam Jēzus to mums saka: stiep šurp savu pirkstu un aplūko manas rokas, un dod šurp savu roku un lies to manos sānos, un neesi neticīgs, bet ticīgs. Tas ir pēc augšām celšanās. Toms atbildēja un sacīja viņam: mans kungs un mans Dievs. Toms atzina, ka Jēzus ir Dievs. Ja Jēzus būtu tikai skolotājs, viņš būtu sacījis: Tom, tu pārsteidzies, tu nesteidzies. Es neesmu Dievs. Bet Jēzus pieņem un atzīst to, ko Toms saka, un viņš pieļauj to pielūgsmi, pieņem to pielūgsmi, kas ir paredzēta Dievam. Jehovas liecinieks saka, ka Jēzus pats par sevi nekur nav teicis, ka viņš ir Dievs. Ir vairākas vietas, kur mēs, lasot evaņģēliju, to atklāsim, bet šodien viena rakstu vieta, 10. nodaļa, 32. un 33. pants. Jēzus tiem atbildēja: daudz labu darbu es esmu darījis, kas nāk no Tēva. Kuru darbu dēļ jūs mani gribat nonāvēt? Jūdi viņam atbildēja: nevis laba darba dēļ mēs tevi gribam nomētāt, bet Dieva zaimošanas dēļ, tāpēc, ka tu, cilvēks būdams, dari sevi par Dievu. Jūdi skaidri saprata, ko Jēzus dara un ko Jēzus sludina un ko viņš saka. Viņi saprata, ka viņš saka, ka viņš ir Dievs. Viņa darbi liecina par to, ka viņš ir Dievs. Bet viņi izvēlējās noraidīt evaņģēliju. Viņi vēlējās ticēt pa savam. Glābjošā ticība nav tā, ka es ticu, kā es gribu. Glābjošā ticība ir ticēt tā, kā evaņģēlijs to saka. Bet šis ir rakstīts, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls. Apostols Jānis skaidro, kas notiek ar cilvēku, kurš dzird evaņģēliju un tic tam. Un kas ar viņu notiek? Viņam īpašas sajūtas, īpašas domas, īpaši viņa izskats izmainās. Šodienas teksts vēlreiz mums saka: bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jūs pie ticības nākuši dzīvību iegūtu viņa vārdā. Dzīvība nāk. Tad, kad cilvēks tic, tad, kad viņam ienāk glābjošā ticība, kad viņš atsaucas evaņģēlijam, viņa dzīvē ienāk dzīvība. Un tas ir kaut kas konkrēts. Dzīvība nevis kaut kad, tad es nomiršu, man būs mūžīgā dzīvība. Nē, dzīvība ienāk tagad. Šie nav tikai kādi skaisti vārdi, tā nav filozofija. Man ir dzīvība vai tev ir dzīvība. Tie nav kādi apcerēšanas momenti. Kas tic, tam ir mūžīgā dzīvība. Kas tas ir? Dzīvība. Kas tas ir mūžīgā dzīvība? Kas tas ir Kristus dzīvība manī? Kā viņai jāizpaužās? Kā viņai jāparādās? Ļoti sīki, ļoti smalki par to raksta apostols Jānis savā pirmajā vēstulē. Lai mēs nebūtu pašgudri, lai mēs nepaliktu savos kaut kādos izdomājumos, kas ir dzīvība, tikai pieminēšu dažas lietas, kas parāda, ka cilvēks ir ticīgs. Un tas ir kāds labs iemesls sevi pārbaudīt, vai man ir mūžīgā dzīvība. Tas nav atkarīgs no stāža, tas nav atkarīgs no cik reizes Bībele ir izlasīta, tas nav atkarīgs, vai tu proti lasīt Bībeli oriģināla valodā, tas nav atkarīgs no amata, kas tev ir, vai tev ir mūžīgā dzīvība. Un apostols Jānis savā pirmajā vēstulē raksta šīs 5 lietas, kurām tikai pieskarsimies. Pirmais, ticīgs cilvēks mīl un priecājās par Bībeli. 1. Jāņa vēstule, 1. nodaļa, 4. un 5. pants. To mēs rakstām, lai jūsu prieks būtu pilnīgs. Šī ir tā vēsts, ko esam no viņa dzirdējuši un pasludinām jums,
ka Dievs ir gaisma un viņā nav nekādas tumsības. Tātad ticība nāk caur Bībeli. Ticīgs cilvēks aug caur Bībeli. Viņš nobriest ticībā, lasot svētos rakstus. Ticīgie mīl Bībeli. Un ko tas nozīmē? Mīl Bībeli. Es arī mīlu, un varbūt man ir kādas 5 ādas vākos ar zelta burtiem. Tas to nenozīmē. Tas nozīmē, varbūt cilvēks krāj, un viņam patīk, kā izskatās dažādas Bībeles. Tas, kas mīl Bībeli, viņš lasa Bībeli. Nevis tāpēc, ka mācītājs to liek, bet viņa iekšējā sirds, iekšējā vēlme. Sirds viņam to prasa lasīt vārdu. Un nevis tā reizi gadā uz Ziemassvētkiem, Ziemassvētku notikumu vai Lieldienu notikumu, bet katru dienu viņš mīl Bībeli, viņam patīk to lasīt. Viņš to pārdomā, viņš pakļaujas. Bībele viņam ir augstākā autoritāte visos jautājumos. Un to, ko viņš ir lasījis, viņš stāsta par to arī citiem. Viņš mīl Bībeli. Viņa ir līdzi. Vai no darbā, vai no mājās. Viņš vērš savu skatu allaž uz to, ko Dievs ir sacījis. Tā ir viena pazīme. Vai es mīlu Bībeli, vai tā man ir dārga, vai tā man ir nozīmīga, nozīmīgāka par visām citām grāmatām, par visu pārējo. Otrs, ticīgs cilvēks atzīst sev par grēcinieku. 1. Jāņa 1.10. Ja sakām, ka neesam grēkojuši, tad darām viņu par meli, un viņa vārdi nemājo mūsos. Neticīgs cilvēks, tad, kad viņam runā par viņa grēkiem, vai runā Bībele, vai runā kāds cits, ko viņš dara, citi arī ir grēkojuši. Un es neesmu grēkojis vairāk par pārējiem. Es to nejauši izdarīju, es nezināju, ka tas tā sanāks, es nezināju, ka būs tādas sekas. No tā nekāds ļaunums pārējiem nemetīsies. Cilvēks dažādus atrod attaisnojumus savam grēcīgumam. Tas, kas ir ticīgs, ko viņš dara, viņš nerāda ar pirkstu uz pārējiem, viņš atzīst savu grēcīgumu, viņš atzīst savu samaitātību, un viņš to nožēlo. Grēku nožēla netiek atlikt uz kādu vēlāku laiku, uz kādu īpašu brīdi. Ticīgs cilvēks cīnās ar grēku visu laiku savā dzīvē. Un, ja viņš nevar tikt galā ar grēkiem savā dzīvē, viņš lūdz brāļus, ticīgus brāļus un māsas palīgā, kā tos uzvarēt, kā tos uzveikt. Bet tam, kam ir Dieva dzīvība, viņš nesamierinās ar to, kas ir grēks, kas ir tumsa, kas ir ļaunums viņa paša dzīvē. Tā ir otra lieta. Ko es daru ar saviem grēkiem? Trešā lieta ticīgam cilvēkam ir sadraudzība ar citiem Kristus mācekļiem. 1. Jāņa 1.7. Bet, ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaisma, tad mums ir sadraudzība savā starpā, un viņa dēla Jēzus asins šķīsta mūs no visiem grēkiem. Sadraudzība ar brāļiem un māsām, tas ir kaut kas daudz vairāk. Sadraudzība ar brāļiem un māsām, tas nozīmē, ka tā ir kāda kopība viņiem ir. Ka viņi ir kādā vienā lielā kopībā, Kristus kopībā. Tā ir piederība Kristus draudzei. Šodien ir cilvēki, kas sevi uzskata par kristiešiem, bet uzskata, ka var dzīvot arī bez draudzes. Viņi saka, ka man ir tādi apstākļi, ka es nevaru izbraukāt uz draudzi, man ir tāda situācija, vai vēl kaut kādus argumentus viņi min. Lai mēs to labāk saprastu, mēs zinām, ka draudze tiek salīdzināta ar ganāmo pulku, ar celtni, ar līgavu, un draudze tiek salīdzināta arī ar miesu. Apostols Pāvils par to runā, ka draudze tiek salīdzināta ar miesu. Ja kāds loceklis, vai viņš var dzīvot ārpus ķermeņa, vai roka var dzīvot ārpus ķermeņa. Man tagad nav laika pievienoties miesai, es tagad kādu laiku būšu atsevišķi. Vai kāja var dzīvot atsevišķi no miesas, man tagad nav laika pievienoties miesai, es tagad pastaigāšu pati savus ceļus. Cik ilgi tāda roka, kāja, acs var dzīvot pati par sevi? Tikai īsu brīdi. Tad viņa mirst. Viņa sažūst, sakalst un viņa nav derīga. Lai roka vai kāja, rokai un kājai, lai viņa dzīvotu, viņai ir jāpieder pie miesas. Līdzīgi arī ar ticīgiem, ja viņi nepieder pie Kristus draudzes, viņi ir nedzīvi. Ja viņi staigā savus ceļus, ja viņi dara savus darbus, viņi nepieder pie miesas, un viņi ir miruši un nepieder pie Kristus.
Mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaisma, mums ir sadraudzība. Cik liela sadraudzība? Tik liela sadraudzība, kā miesai ar visu viņa ķermeņa daļām. Tā ir trešā lieta. Ceturtā lieta. Ticīgie mīl brāļus un māsas. 1. Jāņa 3.14. Mēs zinām, ka esam no nāves pārgājuši dzīvībā, jo mēs mīlam brāļus, kas nemīl, paliek nāvē. Attieksme pret ticības biedriem parāda, vai tu esi ticīgs. Šodien tās ir savstarpējās attiecības. Un ir tikai viens veids savstarpējām attiecībām. Nav vairāki veidi, kā veidot attiecības draudzē. Viens veids. Nereti nākas dzirdēt, es viņus tur paciešu. Labākajā gadījumā. Es neko sliktu viņiem nevēlu. Šāds cilvēks nav ticīgs. Dievs pasaka tikai vienu variantu. Nav mīlestības, tad tu neesi ticīgs. Viss, ja tu nemīli brāļus un māsas, tu neesi ticīgs. Vai es mīlu brāļus un māsas, vai es mīlu Kristus sekotājus? Mazliet tālāk, 15. pants. Katrs, kas savu brāli ienīst, ir slepkava. Un jūs zināt, ka neviens slepkava nepatur savu mūžīgo dzīvību. Un nevar mīlēt un aprunāt. Nevar mīlēt un runāt ļaunu par savu brāli. Nevar. Vai no vienu, vai no otru lietu mēs darām. 16. pants. No tā mēs esam nopratuši mīlestību, ka viņš savu dzīvību par mums ir atdevis, tad arī mums pienāks atdot savu dzīvību par brāļiem. Lūk, kāda ir mīlestība. Vai es mīlu brāļus un māsas? Vai es vienkārši esmu tur? Man nekas ar viņiem tur daudz nesaista. Nē, tikai viens veids, kā dzīvot draudzē, mīlēt brāļus un māsas. Un 5. Ticīgie nemīl šo pasauli. 1. Jāņa 2.15. Nemīliet pasauli, nes to, kas ir pasaulē. Ja kāds mīl pasauli, tad viņā nav tēva mīlestības. Nevar mīlēt pasauli un Dievu. Nevar mīlēt Kristus draudzi un pasauli, vai no vienu, vai no otru. Dievs liek mums dzīvot pasaulē, bet mēs nemīlam to, ko mīl pasaule. Mēs netiecamies pēc tā, pēc kā tiecas pasaule. Mums ir cits dzīvesveids, citi mērķi, citas prioritātes. Un ja mērķi tādi paši kā neticīgiem kaimiņiem un radiem, tad ir jautājums, vai tev ir glābjošā ticība. 16. un 17. pāns 2. nodaļā. Jo viss, kas ir pasaulē, miesas kārība, acu kārība, dzīves lepnība, tas nav no tēva, bet ir no pasaules. Pasaule iznīks un viņas kārība, bet kas dara Dievu prātu, paliek mūžīgi. Tā 5 lietas, par kurām mēs varam domāt, kas norāda, ka cilvēkam ir glābjošā ticība. Pirmkārt, viņš mīl Bībeli, mīl evaņģēliju, viņš priecājās par to, viņš vēlas to dzirdēt, viņš vēlas to saprast, viņš ar to dzīvo. Otra lieta, viņš nožēlo savu grēcīgumu. Viņš nožēlo to, ka viņa domas, vārdi, darbi neatbilst tam, ko Dievs saka, un viņš labo to. Trešā lieta, ka ticīgam cilvēkam ir sadraudzība ar Jēzus mācekļiem. Ceturtā lieta, ka viņš mīl brāļus un māsas, tā kā Kristus ir mīlējis, un kā Kristus ir mīlējis savu dzīvi atdodams par draudzi. Tā arī Kristus prasa brāļus un māsas mīlēt, atdot savu dzīvību par viņiem. Un 5. Ticīgie nemīl šo pasauli. Viņi dzīvo šajā pasaulē, bet viņi to nemīl. Šodien mēs domājam par to, kāds ir Jāņa evaņģēlija uzrakstīšanas mērķis. Ļoti skaidrs un saprotams. Bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jūs pie ticības nākuši dzīvību iegūt viņa vārdā. Āmen.